Kaķim Robim šogad paliks 15 gadu. Dzīve bija mierīga un laimīga, bet tad mājās parādījās suņu meitene Bafa, un Robja laimīgā dzīve beidzās. Abi nesatiek, un kaķis ir mūžīgā stresā. Vai situāciju būs iespējams labot? Robja un Bafas saimniece Dace secina, ka situācija mājās izveidojusies dramatiska, lai gan viss it kā tika darīts pareizi. Kad ģimene izlēma suni ņemt no patvērsmes, ļoti svarīgs bija faktors, ka suns mācēs sadzīvot ar kaķi. Tā kā Bafa līdz šim bija dzīvojusi vienā ģimenē, kopā gulējusi ar savu kaķi, tad mēs, protams, domājam, ka tas būtu labs variants, ka viņa arī ar mūsu kaķi sapazīsies un attiecības būs tikpat labas. Arī pirmā Robja un Bafas satikšanās notika pēc visiem ekspertu ieteikumiem. Pirmās tikšanās bija caur logu. Suns bija ārā, kaķis bija iekšā savā drošajā teritorijā. Protams, pēc kāda laiciņa mēs jau ievedām suni iekšā. Viņai bija iemauktiņi, kaķis bija brīvs. Sapratām to, ka sunim tas kaķis interesē daudz vairāk nekā kaķim. Un varbūt ir pat tāda doma, ka tas suns varētu mēģināt viņu ķert. Tāpat padomāja arī Robis, kurš nekavējoties pārcēlās uz kaķu mājas augšējo stāvu. Pārsvarā viņš uzturas skapja augšā un lejā kāpj ļoti nelabprāt. Savukārt Bafas interese par kaķi tikai pieauga. Jo vairāk Robis no Bafas vairās, jo vairāk viņa kaķi ķer. Cerības, ka ar laiku viss uzlabosies, nepiepildās. Ir pagājis pusgads, bet viss kļūst tikai sliktāk. Palīgā Dacei, Robim un Bafai šodien dodas dzīvnieku uzvedības eksperts un zoopsihiatrs Alberts Čipuštanovs. Eksperts uzreiz interesējas, kā un kur dzīvnieki tiek baroti. Kaķis ēd tikai un vienīgi augšā. Tur pašā augšā? Šeit ir skapja? Te skapī ir viens tāds nodalījums, kur viņam ir ēdienu trauki. Jā. Kā viņš pārvietojas līdz savai tualetei? Viņš sākumā šeit ļoti aktīvi novēro, kur ir tas suns. Tad viņš saprot, ka viņam ir sekunde, un tad viņš nesās uz to vansistabu ļoti ātri. Mēs, protams, turam vaļā, lai viņam ir iespēja tur tikt. Eksperts palūdz Daci kaķi paņemt klēpī un vienlaicīgi tiek barots gan suns, gan kaķis. Brīdī, kad spriedze it kā mazinās, eksperts ierosina Dacei ļaut kaķim iet, kur tas vēlas. Ja viņš grib iet, lai viņš iet. Jo viņa ķers, es domāju. Viņa? Jā. Nu, mēs to kontrolēsim suni. Bafa. Viņš. Viņa ķers noteikti. Jā? Jā, pilnīgi noteikti. Dace mazliet baidās un par Bafas turpmāko rīcību galīgi nav droša. Viņa vispār ļoti labi klausa komandas, bet kad ir kaķis, tad pazūd visas komandas. Arī Robis to ir sapratis, tāpēc nav pierunājams nokāpt uz grīdas. Mierīgi aizmirst. Dzīvnieku psihologa pirmais vērtējums ir tāds, ka situācija ne tuvu nav bezcerīga. Tā ir brīdī, kad kaķis gribēja pārvietoties uz savu vietu un jūs viņam palīdzējat tur aiziet. Es suni, protams, drošības pēc šeit turēju, bet es neturēju viņu fiziski, lai viņš neietu. Viņam bija iespēja iet. Viņš nebija turēts, tā, lai ierobežot viņu. Un suns pat netaisījās iet. Viņš, principā, šajā situācijā respektēja jūsu vēlmi. Jūs teicat, viņam nedrīkst, un viņš to respektēja. Arī Bafas interese par Robi nebija ekstrēmi liela. Kaķis arī šeit dzīvo, viņš ir dzīvs, un viņam ir interesanti novērot kaķi, bet tas nenozīmē, ka viņš viņu grib redzēt šašlika vietā. Bafa. Ja suns neko bez kaķa apkārt neredzētu, tas neņemtu kārumus. Es domāju, ka šeit būtu forši padomāt par to, ka tiešām tām nodarbībām, paklausības nodarbībām sunim jāveic pārsvarā kaķa klātbūtnē, lai viņš mācās kopā ar viņu būt paklausīgs. Sēdi. Eksperts uzsver, ka vieta, kur apmācas suni, ir ļoti būtiska, jo cilvēku un suņu domāšanas veids ļoti atšķiras. Dzīvnieki, mācot dzīvniekus, viņi ļoti atkarīgi no stereotīpiem. Ja mēs mācām viņu, ka, teiksim, ārpus mājas, viņš var iemācīties un būt paklausīgam ārpus mājas.
Bet iekšā tā nebūs. Viņam vajag iemācīt tieši tajā zonā būt paklausīgam, kuru jūs gribat, lai viņš būtu paklausīgs. Sēdi. Pamazām komandas jāliek izpildīt arvien tuvāk kaķim. Tad būtu forši, tas izturības komandas sēdi guli, strādāt tieši tajā zonā, kur ir šitais koks. Sākumā to var darīt kaķa gultiņa stūmā, bez paša kaķa, lai suns pierod pie kaķa smaržas. Eksperts iesaka palielināt arī kaķa iespējas pārvietoties. Viņam ir tagad atvēlēts viens stūris, kura viņš kakis atrodas tur, strupceļā, un viņš, grūti viņam iziet no tā. Ja viņam uztaisīt kaut kādu, varbūt papildus plauktiņu līdz savai toaletei, būtu vispār ideāli. Tāpēc, ka viņam būtu iespēja mācīties, pārvietoties un justies droši, tāpēc, ka viņš ir augšā paralēli ar sunim. Suns būs lejā un viņš būs augšā, un katram ir savs ceļš šajā istabā. Jā, viņš nāks ar visu savu gultu. Tā mēs arī citreiz darām. Nedrīkst. Dzīvnieku uzvedības eksperts uzskata, ka Dace pārāk bieži lieto aizlieguma komandas. Nedrīkst. Un šeit arī nedrīkst pārspīlēt ar aizlieguma komandām, tāpēc, ka katru reizi, kad suns atnāk, jūs uzreiz brukat virsū savam sunim. Un viņš saņem negatīvu no jums, tāpēc, ka viņš tuvojas pie kākja. Un tas nozīmē, ka tuvoties pie kākja un vispār kākis kā objekts ir kaut kas negatīvs. Jūs paši veidojat viņam to attieksmi. Nākamais eksperta ieteikums ir vissvarīgākais. Tas mainīs kaķa un suņa attieksmi vienam pret otru un mācīs abus atrasties līdzās. Lai viņiem iemācītu tomēr būt kopā diviem, tur vienīgais ceļš ir kopīga barošana. Cita ceļa nav. Jā. Sākt no lielākā attālumā, kad jūs sākat barot viņu tur augšā, tad vajag paralēli barot arī sunim. Viens gabaliņš kakiem, viens gabaliņš sunim, viens gabaliņš kakiem, pēc tam sunim. Un tad abiem veidojas cita asociatīva, cita attieksme pret kakiem pret sunim un sunim pret kakiem. No negatīvas uz pozitīvu. Jā. Un viņš viegli atslēdzas no kakiem un pārslēdzas uz barību. Kopīgo barošanu var dažādot. Paņemt kaki pie sevis, izbērt daudz barībās. Protams, sunim jābūt maksimāli izsalkušam, lai viņš ignorē visu, kas notiek apkārt. Un tad, lai viņš apēd to visu barību, un kakis vienkārši sēž tepat netālu no suņa un mierīgi vēro, kā tas lasa savu barību. Sunim pozitīvas emocijas veidos tas, ka tieši kaķa parādīšanās nozīmē kaut ko jauku. Savukārt kaķis redzēs, ka suņa tuvošanās nav nekas briesmīgs, jo viņš taču ir aizņemts ar savu kārumu ēšanu. Un sliktās asociācijas ar laiku mainīsies uz labām.